Jelgavā augstsprieguma apakšstacijā Viskaļi sākta rekonstrukcija vairāk nekā 6 miljonu eiro vērtībā. Tās laikā gandrīz pusgadsimt cenās iekārtas tiks nomainītas ar mūsdienīgām, tādējādi būtiski uzlabojot elektroapgādes drošību gan Jelgavas un apkārtnes iedzīvotājiem, gan arī starpvalsts savienojumā ar Lietuvu un Igauniju, skaidro TV Spektrs. Augstsprieguma apakšstacija Viskaļi Jelgavas pievārtē izbūvēta 1939. Gadā, bet 330 kilovolts sadales ietais piebūvēta 23 gadus vēlāk. Gadu gaitā iekārtas ir novecojušas, bet konstrukcijas cietušas no laika zoba, tāpēc tagad uzsākti vērienīgi rekonstrukcijas darbi. Nepieciešamība pēc elektroenerģijas ir daudz augstākā līmenī, kā tas bija 60. Gados, kad būvēja apakšstacijas schēmas daudz sarežģītākas, ietaupīt naudu tieši uz apakšstacijas iekārtām. Tad šodien ir svarīgi izbūvēt tādu schēmu, kas spēja operatīvi un ātri pārslēgt bojātās vietas, lokalizēt mūsu cilvēkiem, savukārt veikt remontu darbus, lai šo iekārtu var ātri atkal ieslēgt darbā, tādējādi mazinot elektroapgādes pārtraukumus. Jaunā divkopņu schēma būs izveidot tā, ka katra pieslēguma vieta būs pārslēdzama atsevišķi. Turklāt rekonstrukcijas gaitā tiks nomainīta arī vadības sistēma, un tas nozīmē, ka pārslēguma bojājuma gadījumā vairs netiks veikti fiziski, bet gan datorizēti. Viskaļu apakšstacija ir nozīmīgs pārvads, ar kuru tiek realizēta starpvalstu pieslēguma Lietuvai un Igaunijai, bet rekonstrukcija uzlabos arī elektropiegādes drošību Jelgavas un apkārtnes iedzīvotājiem. Apakšstacijas jauda šobrīd ir par mazu, lai veiktu lielus pieslēgumus. Nu, pieslēgumus virs 1 megavatu, kas ir kaut kāda rūpnieciska, kaut kāda biznesa attīstība. Pēc rekonstrukcijas šī jauda palielināsies, sadalas tīklus savos tīklos plāno veikt rekonstrukcijas, tad noteikti brīvās jaudas, ko varēs dabūt Jelgavā priekš ražošanas, viņas atbrīvosies, viņas būs lielākas. Apakšstacijas rekonstrukcija notiks vairākās kārtās. 330 kilovolts sadales ietaiss tiks pārbūvēts līdz 2016. Gadam, bet līdz 2018. Gada nogalē paredzēts rekonstruēt arī 110 kilovolts sadales ietaiss. Sandra Lietāne, Andris Pāns, TV Spektrs.